pēdējie dati, kas nonāca manā rīcībā, teiksim, no mājasaimniecībām. Pirmai decilei, saprot, bija 45 lati uz vienu nu, personu, kas ir tajā mājasaimniecība. Otrā decila 145 lati. Nu, es varu kļūdīties aptuveni. Ja, ja es nepareizi saku, tad šeit labklājības ministrs ir cilvēki var palabot. Ir pareizi, ja? Un, bet problēma ir tā, ka šīs divas decilas veido 44% no sabiedrības. Tad, pa ko mums vēl šeit ir jārunā? Un mēs savukārt gatavojam, piemēram, plānus, ka mēs tagad par 100 miljonus iekasēsim savu nekustamā īpašuma nodokli no šiem 44%, kuri ir šajās te decilēs. Ļoti labi ir par šo vidēju algu, bet vajadzētu paskatīties, teiksim, kāds mums ir atalgojums valsts pārvaldē. Teiksim, 250 lati, teiksim, daudzās vietās institūcijās pēc nogriešana. Viņi visi nevelk uz šo vidējo algu, ja? Algu maksātāju skaits mums no 900 tūkstošiem ir uz 700 tūkstošiem nokrities pa 200 tūkstošiem. Daļa ir zaudēts darbvietas, daļa ir aizgājuši uz nelegālo ekonomiku vispārējo. Manuprāt, ir tikai viens ceļš, teiksim, precīzi izstrādāt šo plānu, atgriezties pie nāpliekumā minimumu, apgādājumiem 70%, tas ir pirmie soļi, kas šai valstī jādara. Un tālāk, protams, ir minimālā darba alga un vispārējais. Un tajā pašā laikā, protams, ir jābūt resursiem, ar ko kompensēt, jo, protams, nāpliekā minimuma palielināšana vislielāko sitienu izdara par pašvaldību budžetiem. Un tas ir jāapzinās. Bet jūs piedāvājums būtu gan pacelt nāpliekā minimumu visiem, gan pacelt par katru bērnu? Jā, es darītu tā, ka es atgrieztos uzreiz pie 90 latiem un sagatavot pasākumu plānu, teiksim, kādā veidā, kamēr ekonomikā ienāks, legalizēsies nauda, kādā veidā to nodrošināt. Es domāju, tas ir īstais ceļš. Es gribētu papildināt to, ka pašlaik šie 50% minimālās algas ir fiksēti pašreizējā rīcības plānā, kurš ir spēkā līdz 13. Gadam. Un tas nozīmē, ka jūsu piedāvājums vienkārši atceļ šo pašlaik jau spēkā esošo piedāvājumu un nemaz negribu to diskutēt. Paldies. Pēdējs Leškons, Latvijas Kristīgā akadēmija. Augstot godātas ministrs, cienījumi klātošu. Paldies, prieks par to, ka šāda diskusija izveidojusies. Es esmu ļoti priecīgs, ka tieši šāda koncepcija tiek virzīta par to, ka ir jāpalielina tieši neapliekamais minimums par apgādībā esošām personām, pareizāk būtu teikt atvieglojumu par apgādībā esošām personām un nevis neapliekais minimums personai pašai. Jo, ja mēs skatāmies no valsts funkciju viedokļa, tad, protams, valsts iejaukšanās ir daudz vairāk nepieciešama tajos gadījumos, kad persona uztur vēl kādu citu personu, nevis tad, kad persona uztur vienu pašu. Attiecībā uz valsts konkurētspējas, jums teikšu ka tā, ka Latvijas Republikas konkurētspējas problēma neslēpjas šobrīd darbspēka izmaksās. To es jums finanšu ministrijas pārstāvu kungu droši var pateikt. Nevis darbspēja, bet efektivitāte, kas ir pavisam kaut kas cits. Kas attiec uz to, vai mēs ceļam neapliekamo minimumu vai atvieglojums, tad viņi vienlīdz ietekmē. Ja mēs skatāmies tīri tā no fiskālā viedokļa, ka paceļot ienākumus ģimenei ar bērniem, teiksim, nu, paceļot šo te neapliekumu minimumu, mēs varam iegūt lielāku efektu, ja ņemot vērā strādājošo skaitu attiecību un mūsu šobrīd jau tik ļoti nelielo bērnu skaitu, tas ir 390 tūkstoši, ja, tad katrs lats, ko mēs iedodam personai, kurai nav apgādībā citu personu, dotu 2,2 līdz 2,3 latus tām ģimenēm, kuru apgādībā ir personas. Tātad šis ir daudz efektīvāks. Attiecībā uz pašvaldībām mēs gribu teikt tā, ka šis te uz legalizāciju tas atstāja pilnīgi neitrālu ietekmi, uz legalizāciju atstāja gan, vai mēs ceļam to, vai to. Tā varbūt ir tagad, lai finanšu. Un kas kopumā attiec uz pašvaldībām, tad es gribu teikt, ka pašvaldībām ir daudz svarīgāk, lai lielāki ienākumi būtu ģimenēm ar bērniem. Tas ir nabadzības riskam vairāk pakļautajām ģimenēm nekā personām, kas nodrošina tikai pašas sevi. Jo, kā mēs zinām, pašvaldībām ir jānodrošina GMI, un tātad ir palielinās GMI slodze gadījumā, ja ģimenēm ienākums ir mazāks. Un kas attiecās uz citām atbalsta sistēmām, tad mēs nevaram orientēties tikai uz vienu, jo mums jābūt simbiozei arī starp naudas, nu tas ir tiešām atbalsta formām un šo te. Paldies. Jums laikam atbild, un tad Aivita Putniņa gribēja ko teikt. Jā, nu, pamatā divi komentāri bija. Viens bija
atbalstošu viedokli tam, kad ir jāiet no sākuma ar neapliekamo minimumu. Otrs bija tas, ka tomēr jāiet ar, vispirms ar atbalstu apgādājumiem ģimenēm. Nē, pirmais viedoklis bija, ka gan ar minimumu, gan ar ģimenēm. Otrais bija, ka tikai ģimenēm. Jā. Nu, tad varbūt par otro sākot. Tā atšķirība ir tā, ka, es arī skatos pēc prezentācijas datiem, ka ģimenes ar bērniem Latvijā veido 34% no visas sabiedrības. Tas nozīmē, ka šis te neapliekamais minimums ir daudz plašāks instruments, kas skar daudz lielāku iedzīvotāju grupu, un es piekrītu arī tam argumentam par ēnu ekonomiku, ka tiešām mēs šādā veidā varētu atstāt pozitīvu ietekmi uz ēnu ekonomikas mazināšanu, un līdz ar to iegūt papildus līdzekļus budžetā, un tad jau skatīties tālāk par šiem pasākumiem. Pieskārāmies šajā diskusijā arī tam, ka vajadzētu palielināt budžeta deficītu, mums tā rēķina šos atbalsta pasākumus ieviest, kam mēs nevaram piekrist, mēs tomēr pieturamies pie šī te nospraustās mūsu apņemšanās un uzskatām, ka pretējā gadījumā šīs sekas būtu daudz negatīvākas. Jūs teicāt, ja mēs gribam palielināt neapliekamo minimumu par katru apgādību esošo personu, tad mums ir jāmeklē avots. Tas nozīmē, jūs esat atraduši avotu, lai palielinātu neapliekamo minimumu visiem cilvēkiem. Kas ir šis avots? Nu, šis avots ir nekustamā īpašuma nodokļa likmju paaugstināšana un PVN samazināto likmju pārskatīšana. Tātad jūs domājat, ka tiks atcelts samazinātais PVN, kas attiecās piemēram uz mācību grāmatām, uz grāmatām kā tādām, ja? Tad uz šī rēķina. Tad faktiski var teikt, ka savā ziņā uz to pašu bērnu rēķinu jūs palielināsiet ienākums katrai strādājošai personai? Nu, jā, jūs uzreiz paņēmāt, protams, vienu no sāpīgākajām jomām. Jāsaka, ka nu, šīs jomas ir vairākas. Un tas, ko mēs šobrīd arī mēģinām darīt un ko mēs esam likuši arī projektā iekšā, kad mēs nepiedāvājam vienkārši drastiski šīs te samazinātās likmes atcelt un nepiedāvājam to darīt visās jomās uzreiz no nākošā gada. Šie te abi pasākumi patiesībā neapliekamā minimuma paaugstinājums zināmā mērā kompensē šos te PVN samazināto likmju. Atcelšana, tas ir viens otrs, katrai jomai mēs šobrīd kopīgi ar nozaru ministrijām un ar nozaru pārstāvjiem cenšamies apzināt šos te riskus un iespējamos pasākumus, kas varētu kompensēt šos te riskus. Bet to ir jāsaprot, ka, nu, kā jau es teicu, mēs nevaram šobrīd dalīt naudu, kas mums nav. Nu jā, bet vienkārši es tā kā no jūsu atbildes sapratu, ka principā, ja mēs šeit runājam par skaistu plānu atvieglot dzīvi cilvēkiem, kuriem ir apgādība esošas personas, tad jūsu plāns principā paredz šo dzīvi tomēr nu, pasliktināt. Ja mēs tā absolūti jūs skaitļos droši vien rēķināt, tad tā sanāk. Es negribētu tam piekrist mūsu... Bet jums ir, teiksim, kaut kāda aprēķina. Nu, redziet, te bija šobrīd, piemēram, tas atvieglojums ir 63 lati neapliekamais minimums par katru bērnu tam līdzīgi izdevumu tādu un tādu. Ir kāda aprēķina, ko tas nozīmēs cilvēkiem, kam ir tie 2, 3 un 1 bērns? Jā, faktiski mēs esam mēģinājuši šādas modeļas izstrādāt, ja mēs paņemam visus mūsu piedāvātos pasākumus kopā. Protams, izējot no statistikas datiem, kas nav noteikti atšķirās dažādām iedzīvotāju grupām, bet ja ģimenē ir divi strādājošie, tad šī te neapliekamā minimuma paaugstināšana kompensē, ja nevienā gadā, tad divos gados šo te PVN samazināto likmi atcelšanu. Tā debata, varbūt tas jautājums bija retorisks, tāpēc, ka tā problēma ir redzama, ja mēs skatāmies uz līdzinām politikas tendencēm, tad viena daudz bērnu ģimene tagad maksās gan palielinātu auto nodokli, jo viņi mazā automašīnā neielien, viņi maksās lielāku nekustamā īpašuma nodokli, jo viņi mazā dzīvoklī neietilpst. Viņi maksās tieši tāds pats nodokļus no savas algas, kā visi pārējie, un līdz ar to nu, mēs labi redzam, kādā veidā tas tiek iznests uz patiesībā uz to ģimeņu pleciem. Bet kas man mulsināja vairāk, ir šie te finanses atbalsts, kas pat labi ir valsts ģimenes pabalsts, kas, kā mēs zinām, tad ir 8 lati, un ko vairs nemaksā bērnu pirmā dzīvības gadā. Ja ir šī laba alga, tad vidēji 16 lati atvieglojuma nodokļiem pa bērnu iznāk mēnesī. Un tad mums vēl ir kopšanas pabalsts, kas, man liekas, arī ir izrunājama lieta, jo pat labi ir skaidri zināms, ka no sociālā budžeta viņi droši vien būs kaut kur jāpārvieto uz pamatbudžetu.
Un jautājums, kas notiks, jo uz sociālo budžetu šo te izdevumu pozīciju pārvietoja, tad, kas atvērsmes tiesā, vaicāja par to, cik taisnīgi šis pabalsts tiek maksāts, jo proti tiem, kam ir bijušas algas, tie saņēma lielāku šo te kopšanas pabalstu nekā cilvēki, kas līdz šim nebija strādājuši. Un pārliekot it kā uz šo sociālo budžetu šis te netaisnīgums tika mazināts. Jautājums, kas notiks, ja šo pozīciju pārliek apakaļ uz pamatu budžetu, vai joprojām tiks saglabāta šī te netaisnība, ka, teiksim, iepriekš nestrādājoša māte saņēma šo te mazāko pabalstu, nu, jo viņa bērnu kopšanas izmaksas nu, varētu būt ļoti līdzīgas, jo nu, diez vai tur būtu kaut kāds bērnam objektīvi lielākas izmaksas. Ģimenēs, kur vecāki ir strādājuši pirms bērna ieņemšanas. Un jautājums, kādā veidā tad šis ietekmēs budžetu, un ka tas vispār, kāpēc es neparādās šajā pamatnostādņu projektā, jo mums noteikti ir jāskatās šīs lietas kompleks. Varbūt, lai mēs noskaidrotu to, par ko un kā mēs runājam, tad tie nav nekādi kopšanas pabalsti, tas ir vecāku pabalsti, un kā mēs zinām, mums ir apdrošināšanas sistēma, kur mēs katrs veicam iemaksas no savas darba algas, kur pēc tam, nonākot kaut kādā situācijā, mums tiek kompensēta tieši šī alga uz to brīdi, kad viņa ir nepieciešama. Priekš tam, protams, mums ir piedzimšanas pabalsti, kas visiem ir vienādi, bet katrā ziņā vecāku pabalsti skatoties, ja mēs esam apdrošināšanas sistēmā šobrīd, kas varbūt savā laikā arī nepareizi bija izdarīts, kas bija jāmaksā no pamatbudžeta vēl šobrīd, tad arī pārliekot kaut ko atpakaļ. Protams, ka tas šinī brīdī gan satversmes tiesā skatoties, gan visur, nu, ir jāpaliek no ienākumiem mērķētam tieši šim pabalstam. Protams, ir jautājums no kurienes un kādiem resursiem, bet nu, tas ir jādomā. Es varbūt vēl gribētu pieskarties pie tā, ko mēs runājām par... Es varbūt, lai būtu vieglāk uzskatāms, mēģināšu stāfeles uzīmēt par to, par ko mēs runājam, ko nozīmē mums... nekustamā īpašuma nodokļa palielināšana, ko mums nozīmē pievienotās vērtības nodokļa samazināto likumu pacelšana, un ko mums nozīmē 20 latiem paaugstināt neapliekamo minimumu par strādājošo. Tas nozīmē, šeit mēs ģimenei pieliekam klāt gan par siltumu, gan par tām pašām mācību grāmatām, zālēm, un to visu mēģināsim. Plus nekustamā īpašuma nodokļa mēs te kaut kādā summā nu, pieņemsim par tiem pašiem 20 latiem pieliekam klāt. Un to mēs mēģināsim nokompensēt ar 20 latu pieaugumu. Faktiski, ko mēs izdarīsim? Mēs tos cilvēkus, tos pašus ierēģus, kā Andris teica arī, kas, piemēram, mūsu inspektori, kas šobrīd strādā ar 250 latu līdz 300 latu algu, mēs viņus noliksim uz pašvaldībām kā masturīgos. Katrā ziņā 20 lati nav nekāds risinājums. Īsumā, realizējot Finanšu ministrijas paredzētos plāns, mēs radikāli palielinām masturīgu cilvēku skaitu, īpaši starp cilvēkiem, kuriem ir ģimenē vairāk bērni. Tas būtu jautājums gan Finanšu ministrijā, gan, es domāju, politisko partiju pārstāvjiem, jo, ja mums ir jākonsolidē budžets, tad tiešām ir jāizlim uz kā rēķina, bet te bija Ilonai Bremzē arī komentārs. Labdien, Ilona Bremze, pārstāv asociācija ģimene, kur apvieno vairāk nekā 40 nevalstiskās organizācijas privāta personas, kuras darbojās ģimeņu problemātikas jomā palīdzot ģimenēm krīzes situācijās, preventīvajā darbā, faktiski tajos jautājumos, ko šobrīd valsts netiek galā. Klausoties to, kas šobrīd notiek šeit diskusijā, man jāsaka pavisam atklāti, es esmu stipri pārsteigta par to, kā šis, teiksim, šodien formāts tiek risināts, jo šobrīd šī saruna ievirzās tīri par finansēm, bet mēs faktiski, es skatos tīri pēc tā plāna, nemaz nedomājam runāt par šo pamatnostāņu saturisko pusi, jo es gribu pateikt arī mazliet priekšvēsturi par to, kā šīs pamatnostādnes tika izstrādātas. Un arī mēs, kā nevalstiskā organizācija, bijām esam parakstījuši ar cienījumu Auguļu kungu sadarbību par, teiksim, ģimenes politikas izstrādi. Un man jāsaka par dziļu nožēlu, kad mūsu ekspertu atzinumi un ieteikumi, mūsu uzskats par to, kādai būtu jābūt ģimenes politikai ilgtermiņā,
tiek ņemti vārā ļoti, ļoti minimālā veidā. Jo, protams, mēs varam runāt par finansiālo pusi un, protams, kā katram cilvēkam, kā katrai ģimenei es varu pateikt, ka šis jautājums ir ļoti aktuāls, bet mēs šobrīd vispār nerunājam par to, kāda ir ģimenes politika mums Latvijā un ko mēs ilgtermiņā gribam panākt. Jo es gribu atgādināt, ka valsts uzdevums ir ne tikai sniegt atbalstu jau esošajām un topošajām ģimenēm, ja es šeit domāju par finansiālo pusi, bet arī veidot